Re! Viss ēters ir te! Trešo gadu tiek organizēta elektronikas šķirošanas tūre pa visu Latviju. Tās mērķis ir dot iespēju atbrīvoties no liekajām elektroprecēm ērti un pareizi, nevis izmest tās kaut kur grāmalā vai mežmalā. Kur tehnika varēs nodot, stāsta Dāvids Fredenfelds. Šķirotāju skaits ir pieaudzis. Aptaujās 38% iedzīvotāji norādījuši, ka atkritumus šķiro. Tas ir 10% kāpums pēdējo divu gadu laikā, norāda Latvijas zaļā punkta direktors. Retāk dzirdēts par elektrotehnikas atstāšanu mežā. Tāpēc tagad svarīgi iedrošināt cilvēkus atbrīvoties no elektroierīcēm, nododot tās pārstrādē. Elektroierīces ir klasificēts kā vidēji kaitīgi atkritumi. Tie ir resursi, ja mēs paskatāmies uz to mikroviņu krāsni, tā ir veco laiku, viņa ir no metāla, bet tagad jau praktiski visas lietas nāk un ir taisītas no plasmasas, un tie ir materiāli, kuru mums ir jādabū atpakaļ, jāpārstrādā un jāizmanto jaunas elektropreces ražojot. Šķirotāju skaits ir palielinājies, taču arī iegādāto elektropreču skaits uz vienu cilvēku pēdējo 10 gadu laikā ir dubultojies. Visiem vienmēr patīk jautāt skaitļus. 25 tūkstošu tonu katru gadu Latvijā tiek pārdotas elektropreces. Un tad es ātri izdalīju, tas sanāk 13 kilogrami uz vienu cilvēku gadā. Vispopulārākās lietas, ko cilvēki nodot, tiešām ir šīs lielās vecās lietas, kuras vienkārši tāpat aiznest nav iespējams. Viens no populārākajiem jau ir Kaspara pieminētais vecais televizors, tikpat populāri ir veļas mašīna un leduskapa. Tāpēc trešo gadu pēc kārtas tiek rīkota elektronikas šķirošanas tūra. Šāds busiņš viesosies vairākās Latvijas pilsētās. Nodot var telefons un baterijas, arī televizors un mikroviļņu krāsnis. Nodot elektropreces var par velti un vēl piedalīties loterijā. Vairāk par akciju un vietām, kur busiņš viesosies, var uzināt mājaslapā zaļais.lv. Dāvids Frenfelds, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.